Šī gada aprīlī Marka Rotko mākslas centrs nosinēja savu 8. Dzimšanas dienu. Ar COVID-19 saistīto ierobežojuma dēļ iestāde joprojām ir slēgta apmeklētājiem. Taču mākslas centram ir ko parādīt saviem viesiem, kas kādreiz noteikti drīkstēs nākt ciemos. Ir pabeigti daudzi atjaunošanas darbi un pilnībā nomainīta A bloka ekspozīcija, kas iepriekš bija veltīta abstraktā ekspresionisma meistra radošajam ceļam. Tagad šī telpa ir pārvērsta par pastāvīgo ekspozīciju Atrasts kolekcijā, kas ir sava veida mākslas centra. Lai arī mēs neesam muzejs, bet mēs esam mākslas centrs, bet tomēr mēs veicam muzeja funkciju un mums ir kolekcija, pietiekami plaša. No 2005. Gada mēs kolekcionējam tos darbus, kas top tepat Daugavpilī ierodoties gan starptautiskiem māksliniekiem, gan vietējiem. Un tāpat mākslas darbi tiek dāvināti un tiek arī iepirkti kolekcijas papildināšanai. Un tas loģiski novada pie domas, ka mēs vēlamies turpmāk uz ilgāku termiņu veidot ekspozīciju bāzētu uz mūsu centra kolekciju. Vajadzēja izvērtīt un ekspozīcijā parādīt gan mums būtiskos novadniekus, ar kuriem mēs lepojamies, kā mūsu Daugavpils māksliniekus, kuri pagājušā gadsimta beigās šā gadsimta sākumā ir devuši savu nozīmi. Un radošajā plānošanā mēs nolēmām atteikties no digitālās ekspozīcijas, kura bija morāli un fiziski jau novecojusi un nebija lietderīgi viņu atjaunot un ieguldīt atkal lielus līdzekļus un atkārtot varbūt to pašu, ko jau cilvēki tomēr 7 gadu griezumā bija redzējuši. Izstāde Atrasts kolekcijā paliks nemainīga veselus 2 gadus. Pēc tam to aizstās citi darbi, kas gadu gaitā būs papildinājuši centra plašo kolekciju. Šodien iestādes fondos ir aptuveni 2700 mākslas objekti. Kopš mākslas centra atklāšanas šeit ir organizētas gandrīz 350 izstādes un 47 starptautiskie simpozija. Izstādīti 18 Rotko oriģināli, bet apmeklētāju kopējais skaits pārsniedzis 700 tūkstošus cilvēku. Mākslas centrs nebeidz cerēt uz epidemioloģiskās situācijas uzlabošanos. Un šajā vasarā plāno rīkot simpozijas, piemēram, 3. Starptautisko keramikas biennāli godinot Pētera Mārtinsona Daiļradi. Izstādes, kas veidotas uz Rotko centra kolekcijas pamata, tiks eksponētas Rīgā, Liepājā, Šauļos, kā arī Daugavpils ēku vitrīnās. Savukārt šobrīd centra pagalmā ik viens var izmantot speciāli izveidoto mākslas objektu izlādes uzlādes siena. Tā ir vieta interaktīvai performancei, kur ik viens var atnest un sadauzīt nevajadzīgos, ieplīsušos vai apnikušos keramikas traukus, tādējādi ļaujot sev atbrīvoties no stresa un izlādēt uzkrātās dusmas. Pārvērst tādā veidā negatīvās emocijas jautrā nodarbē varēs līdz šī gada rudenī. Plašāka informācija par Rotko centra aktivitātēm un projektiem atrodama iestādes oficiālajā vietnē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.